Re, viss ēters ir te! Nekāda netiekam uz priekšu, tikai spolējam uz vietas, kā dubļos iestigusi mašīna. Tik skarbi jaunās valdības veidošanas procesu šodien raksturoja galvenais sarunvedis pašreizējais ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Apvienotais saraksts joprojām vilcinās piekrist viņa piedāvātajiem ministru portfeļu sadalījumam, tādēļ Kariņa pacietība sāk izsīkt. Saskaņā ar jaunās vienotības piedāvāto ministriju sadalījumu, apvienotajam sarakstam būtu jāuzņemas atbildības par četrām jomām – iekšlietu, zemkopības, reģionālās attīstības un veselības nozari. Taču apvienotais saraksts izvairās tam piekrist, apgalvojot pirms amatu dalīšanas jāvienojas par prioritāriem darbiem un to finansējumu, turklāt par tik smagu jomu kā veselība. Jāparedz solidāra valdības atbildība. Abu politisko spēku tikšanās šodien ilga divas stundas, bet arī pēc tās apvienotais saraksts nebija gatavs skaidri piekrist vai noraidīt portfeļu sadalījumu. Un kā šķiet, premjera pacietība pamazām zūd. Mēs piedalām skaidri 14 tēmu sadalījumu par atbildībām. Un es gaidu no apvienotā saraksta šo skaidro atbildi. Riņķī apkārt mēs varam te runāt, bet faktiski mēs drīz sākam tērēt vienu otru un visas sabiedrības laiku. Lūdzu, izrunājiet, vai nu piekrītiet, vai nepiekrītiet. Bet tad vismaz būs skaidrība, jo šobrīd mēs spolējam kā automašīna dubļos vai uz ledus un netiekam uz priekšu. Šobrīd tiek piedāvāts kaķis maisā. Kasta ar milzīgu jautājumzīmi, pārsteigums. No sākuma sadalam krēslus, kuros mēs nesaprotam un nezinām, ko partneri atbalstīs no konkrētiem risinājumiem, kādas būs finansiālās iespējas vispār attiecīgās nozares finansēt un kādus rezultātus mēs kopā šajās nozarēs sasniegsim. Mēs gribam šo lietu apgriezt otrādāk. Kariņš cer skaidru atbildi no apvienotā saraksta saņemt līdz nedēļas beigām. Ja vienošanās līdz tam netiks panākta, viņš vērsīsies pie valsts prezidenta, informējot par nonākšanu strupceļā. Un koalīcijas veidošana visticamāk būs jāsāk no jauna.